Iespējams, šī māja līgatnē ir visdārgākā visā valstī, jo nesen saņemtie rēķini par karstā ūdens uzsildīšanu ir pamatīgi nošokējusi vietējos iedzīvotājus. Mēs neesam apmierināti, mēs esam sašauti par tiem lielajiem tarifiem, kas mums jāmaksā par apkuru un par karstu ūdeni. Ļoti lieli tie tarifi ir, ļoti daudz mēs maksājam. Mums jau ir salīdzinājums, tepat blakus ir Sigulda, mēs redzam, kā Siguldā maksā. No sākuma jūnija mums bija 204 eiro. Nākošu mēnesi bija, ja es pareizi atceros, 86. Tad vēl 104. Kāpēc mainās? Agrāk, kad mums bija tikai ar gāzi šita katlumāja visam mājam, un mums bija arī karstais ūdens, mums nekad nebija problēmas, ka ir skaitītāja starpība. Mums bija viens kups 700 notērēts karstais ūdens, un jūnijā es saņēmu rēķinā 252 eiro par karsto ūdeni. 6 bērni un 2 pieaugušie. Nu, rēķins jūnijā vasaras vidū mums bija 360 eiro par dzīvokli komunālais. Tas bija gan ūdens, gan vispārējie. Mazliet šokā bijām par tādu rēķinu. Par lielajiem rēķiniem, kas sadārdzinājušies tik pēkšņi, neizpratnē arī saimes deputāts Mārcis Jencītis, kuram šeit pieder dzīvoklis. Viņš secinājis, pēc jaunajiem tarifiem vietējiem esot jāatsakās ne tikai no ierastās mazgāšanās, bet arī no pavisam īsas rīta dušas. 150 eiro rīta duša, tikai rīta. Neskaidrot, ka tu arī vakarā cilvēks gribēja dušā, kas būtu pilnīgi normāli, un ja tur ir bērni, tad tas faktiski nesamaksājums. Līgatnes atbildīgie dienas atrunājas, ka degvielas cenu kāpumu dēļ bijuši spiesti nomainīt apkuras iekārtas, kas arī sadārdzinājas karstā ūdens uzsildīšanu. Iepriekšējos periodos līgatne vienmēr ir tikusi kurināta un kā energo resursi ir izmantota gāze. Un pagājušā gadā pēc cenu kāpuma gāzei tarifs provizoriski tika aprēķināts, un viņš būtu 410 eiro par vienu megavatstundu, un tāpēc tika pieņemts lēmums nomainīt visu šo, teiksim, apkuras sistēmu un kā energoresursu izmantot dīzeļu degvielu. Un tieši par Gaujas ielu mēs bijām spiesti speciāli noīrēt konteineru, kas mums gadā izmaksāja 12 tūkstoši uz apkuras sezonu, lai vispār nodrošinātu šo apkuras tarifu par 204 eiro megavatstundā. Mēs sapratām, ka šis tarifs būs milzīgs priekš līgatnes iedzīvotājiem. Tie 410 eiro varēja sastādīt par megavatstundu un tika pieņemts risinājums steidzīgi veikt kaut kādu šo te kurināmā nomaiņu, un tas bija, kas bija iespējams ātrākais. Tas noteikti kaut ko sadārdzinās, bet ne jau 26 reizes un ne jau 150 eiro par kūbu, ja, kas nozīmē rīta dušiņas. Tik drastis tās sadārdzinājums, kurš cilvēkiem vienkārši nav samaksājums. Man jau liekas, tā izteikta birokrātija neinteresētība pašos cilvēkus. Turklāt iedzīvotājiem, kuri vēlas saņemt pakalpojumu par saprātīgu cenu, ir vēl kāds nērtais jautājums, kāpēc kaimiņi apdzīvotajās vietās ūdens uzsildīšanas tarifi ir krietni zemāki, vai līgatnes mājas ir kāds īpašs izņēmums. Es ļoti ceru, ka mums nebūs liela starpība starp Cēsim un pārējiem iedzīvotājiem, jo tad, kad bija pieņemti Cēsim 84, eiro par megavatu, mums bija 204. Cerība mirst pēdējā, tāpēc mēs gaidām tos jaunus tarifus. Salīdzinām ar Siguldu, tad Siguldā rēķins bija apmēram, nu konkrētā, es nesaukšu tieši adresi, tas ir pierādāms, jā, apmēram 26 reizes lētā. Uz iedzīvotāju jautājumiem par dārgiem tarifiem pašvaldība atbildēs visai dīvainā veidā, turklāt neviena cita valsts institūcija nav varējusi ietekmēt vietējās pašvaldības lēmumus. Es neatceros precīzi visas vēl tās institūcijas, kur rakstījām. Tāpat arī tūlīt tiku tādus video rullīšus ierunāju, nu, tas, ko es spēju. Faktiski uzreiz mums noslēdza silto ūdeni vispār. Un tā bija tā atbilde faktiski. Tas, kā arī es uztveru, ka mājas iedzīvotāji uztveru neapmierinījums tarifi, pēc būtības tā sanāk, tad nu, atslēgsim jums siltā ūdens uzsildi vispār. Daļa iedzīvotāji jau uzstādījuši elektriskos ūdens sildītājus, bet tie, kuriem nav tāda iespēja un palikuši pavisam bez karstā ūdens, izlīdzas kā nu var. Tā kā kādreiz, nu, kā saka, pēc otrā pasaules kara.
ne, katliņā, pēc tam bļodiņā un tad mazgājamies. Nu kā varam, tā mazgājamies katrs. Šobrīd gan pašvaldība sola, ka dārgā ūdens tarifs samazināsies. Mājām ir savs apsaimniekotājs, viņi arī var domāt arī kaut kādu citu kurināmā veidu. Bet dotajā brīdī šis kurināmā cena tiks mainīta un Līgatnes iedzīvotājiem tiek dotajā brīdī gatavots lēmuma projekts, kas iet uz finanšu komiteju un plānotais tarifs sastādīs 105,78 par 1 megawatt stundu, kas ir par 50% mazāks nekā pagājušo gadu. Bet par jau dārgi samaksātajiem rēķiniem vietējiem ir savs viedoklis, tā ir pašvaldības neizdarība. Būtībā cena ietekmē, kas bija energokrīzes laikā, šis milzīgais un kā no kurā vietā iepirka energoresursus, un mājas iedzīvotāji, jebkurā gadījumā pilsoņi nekājīgi nav vainojami pie tā, ka ir nemākulīgi iepirkt enerģiju. Manuprāt, tas bija tāds mēģinājums likt samaksāt par savām kļūdām vienkārši iedzīvotājiem, bet šajā gadījumā šīs cenas bija tik augstas, nu, ka par to nevarēja nerunāt. Un mājas iedzīvotāji nu, boilers ierīko un tam līdzīgi lieno situācijas izietu, bet kas man likās tā diezgan cīniski. Šobrīd gan tiek solīts 50% cenu samazinājums, lai varētu bez bažām vismaz nomazgāties, taču iespējams līgatniešiem nāksies domāt par kādu alternatīvu apkuras veidu, lai mazinātu izmaksas. Ruta Madarā, Igors Stāds, 4. studija.